Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Parādā Džekam piķi esat? Jā, bet tā ir neuzmanības kļūda. Inga vispār spārka 300. Cik viņa parādā? Inga 300 lat parādā. Kas ir Inga? Jā, jā. Inga? Nā, par ko parādā? Mūsiem. Par to, ka taisa gabals? Spēlēšana, jā. O, bet tu izies no koncerta, izies no šovārā, sāksies reālā dzīvot, strojku iet un mūziķiem atat nav. Jā. Tiem mēs esam, zinām, mēs esam labāk, mēs uz kaut ko iet. Stulni, jā, ir tas, ka pietā. Par ko jūs rāsam naudu parādā? Viņš nav jau naudu. Nē, rāsam, mēs Stanislavam esam parādā. Kam? Stanislavam. Kas tas tāds? Viņš spēlē kaut ko jāru? Kad Ēģiptē, es neviem svertaniem dēļiem, lai es biju. Ā, tām? Mhm. Ko tu jūs neatdod uzreiz viņiem piķi? Un Katarski izbalsojumi? Katarski izbalsojumi, viņiem bija piķis, kas jādod kanālā. Un? No, tagad vajadzēja samaklēt rokā, lai tad piķi nebija. Viņš strādā, zin kā, tavā skaņā, var aiziet viņu ciemos. Atdod piķi. Šo arī spils piekdē koncertu. Labi, ka procenti nejauk. Sūti izsitais pie mums, ja domāju? Kārtās. Money. Šou piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos.